Lielāku pauzīti, un pēc tam vienkārši, nu, vienu lielo pauzīti. Esat mieru? Un pēc tam stundu vienkārši no vienu. Jā, varam tā. Tad, principā, atsāksim kaut kur 5:05. Jā. Ja tu ar tē paņem ar visu sakni? Jā, nevajag visu. Tad, jo tad nav iespējams izteikt, tur jau tā lieta. Tikai to iekšējo? Nu, tē kaut kas, jā. Paga, bet nāk divkāršais reizinājums. Paga. Šitais piekrīt tē, ok, es būtu tēnesis uz otru pusi, lai vieglāk. Iesaku pārakstu, tā kā. To sakni tē mīnus 7 atstāja vienā pusē, un 7 mīnus, ne otrādāk tikai. 7 mīnus sakni tē, ok. Tagad vēlreiz ceļam kvadratā. Tātad. T mīnus 7, bet šeit ir jādomā, labāk uzraksti T mīnus sakni no 7, šeit augšā. Ok, vai tur. Un tagad iekvās kvadratā tikai. Mēs ceļam kvadratā. Piegrīti? Abas puses? Nu jā, mēs abas puses ceļam kvadratā. Bet šeit te būs formuliņa. Un tā saknīte vēlreiz paliks. Jo divkāršais reizinājums, vai ne? Bet... Atkal tad visu, kas nav ar sakni vienā pusē, sakni otrā pusē, ceļam kod. Tā. Nu, lielākā daļa ir tikus, jau man liekas ar šo vairāk vai mazāk galā. Vai vismaz, nu, ir tikus līdz vienādojumam, kur nav vairs sakna. Tad šito ten apzīmējot ar kaut kādu mainīgu akalu Y vai T, vienalga. Pieņemot, ka viņš ir... Šeit var būt arī nulle viņš. Starp citu, kas mums šeit būs no definīcijas apgabala? Vai mums ir kaut kas? Nu, pirmkārt, es ceru, ka saprotam, ka x plus 3 jābūt pozitīvam vai 0. Bet no otras puses, tai saknei, mīnus 4, šitas nedrīkst būt 0. Es nezinu, vai viņš ietekmēs, bet... Tā, kas tagad ir? Tagad mūsu mērķis ir izteikt to x, lai mēs varam ielikt šeit un šeit. Tad ceļam kvadratā. X plus 3 ir y kvadratā. No kurienes mēs iegūstam, ka x ir y kvadratā mīnus 3. Un tagad mēs visur varam likt iekšā. Tātad, kas mums te augšā ieliekot x vietā šo... Y kvadratā mīnus 3 mīnus 13, īstenībā ir Y kvadratā mīnus 16. Apakšā mums ir Y mīnus 4. Un labajā pusītē mums ir Y kvadratā mīnus 3 plus 1, jeb Y kvadratā mīnus 2. Un tagad var pamanīt, ka augšā ir formuliņa, y mīnus 4 reiz y plus 4. Ja es rakstīšu, nu jā, tātad, nes uzreiz es ceru, ka ir saprotams, y plus 4 ir y kvadratā mīnus 2. Jā, y mīnus 4 noīsinam. Nu, pie nosacījuma, ka y mīnus 4 nav 0, bet tas principā ir šis nosacījums. Kvadrāta vienādojums atkal senāk. Y kvadratā mīnus Y mīnus 6 ir 0, ja? Pēc vieta varam atrast 3 un mīnus 2. Nu, kurš uzreiz nedara. Un tātad Y ir... Jā. Es saku, 55 atsāksim, ja? Uztaisīsim dubulto pauzi lielāku. Par abām pauzēm. Kas mums sanāk, tad sakne no x plus 3 ir 3. X plus 3 ir 9, x ir 6. Nu, kas apmierina visus tos nosacījumus, ja, gan to, ka viņš ir plus 3 ir lielāks par 0, gan arī, ka šis nav 0, ja, jo tas sanāktu mīnus 1 iespējams.
Viena no tām saknēm nesam... Es jau pārnēs, bet tad es kaut ko nesam. Ok, es iesaku vienkāršāko sakni nest uz otro pusi, tad to tē. Bet tas ne, varētu arī šādi. Un tad celt kvadratā. A, tu jau cēli kvadratā? Jā, bet es nekam nepareizu. Jā, tad, ok, te ir jādomā par A mīnus B. Tur ir starpības kvadrāts. Un nāk vēl tā viena saknīte klāt, jā. Tas nozīmē, ka tur vēlreiz būs, jā. Sakni atstās vienā pusē. To, kas nav atsākni otrā. Es nodzēsīšu un pildīšu šeit pēdējo. Tātad šeit jau lielāko daļu izrunājām, bet ja mēs šeit to izvēlētos vienu no saknēm un apzīmēt ar Y, nu, piemēram, visu šo ar visu sakni, ja? Tad mums nav nekāda iespēja izteikt to otru, ja? Tāpēc, ka mainās zemtās sakni. Ja? Tāpēc šeit tas, ko darām, izvēlamies vienu no zemsaknes izteiksmēm, apzīmējam ar kaut kādu mainīgu. Ja? Es esmu ņēmis ar mīnus 5, un teorētiski var arī šo ņēmu. Ja? Kuru jūs esmu ņēmuši? Kur? Pirmo? Visiem, jā? Ja? Ok, nu tad es arī solidarizēšos ar jums. Kas nozīmē, ka x kvadratā plus 5x mīnus 5 īstenībā ir y mīnus 7. Tātad, ko mēs iegūstam? Mēs iegūstam kvadrātsakni no y plus kvadrātsakni no y mīnus 7 ir 7. Un tagad, ja mums ir divas kvadrātsaknes, vienkārši vienu pārnesam uz otru pusi un ceļam kvadratā. Un ērtāk un vieglāk ir, ja nes vienkāršo. Kvadrātsakne y mīnus 7 ir 7 mīnus kvadrātsakne no y. Un tagad ceļam abas puses kvadratā. Atceroties to, ka okay, kreisajā pusītē vienkārši pazudīs kvadrātsakne, bet labajā pusē mums stāv kaut kāds A mīnus B. Tad pēc pilnā kvadrāta. Un tur vajadzētu, ka paliek tam divkāršam reizinātājam tā sakne paliek. Ja? Tātad darām tā, ka visu, kas saistīts, to sakni atstājam vienā pusē, un visu, kas nav ar sakni saistīts, nesam otrā pusē. Un ceļot kvadratā mēs beidzot tiekam vaļā no saknēm. Vajadzētu palikt kvadrātu vienādojumā. Tātad mīnus divkāršots apreizinājums ir 14 saknes plus y. Ā, un te y noīsinās, es pareizi domāju. Y mums noīsinās, kas ir pavisam jauki. Tātad es nesīšu pa kreisi y, tātad 14 saknes no y ir, un to septiņnieku nesam uz otru pusi, ir 49 plus 7, 56. Un kas, ja nemaldos, dalās ar 7 noteikti, ar visu 14. Jā. Tas nozīmē, ka kvadrātsakne no y ir 4, jo 14 pēc 4 ir 56. Es skatos, kāpēc man ir citādāk, bet es ņēmu tur otrādāk, jā. Ir, jums arī citā sanāk, jā? Visi kārtībā, ne? Tātad y ir 16. Un kas mums bija y? Y mums bija rekur augšā. Tātad x kvadratā plus 5x plus 2 ir 16. Ja es uzreiz darīšu mīnus 16, tātad 2 mīnus 16, mīnus 14 ir 0. Un šeit arī var ar vietu. Ar vietu. 7 un 2 tikai 7 ar mīnus 2. Nu un pēdējais, kas atlikt izdarīt, ir ielikt iekšā gan te, abas saknes, ja, nu nedarīsim to šobrīd, bet
sanāk, ka viņām abām viss kārtībā. Ja? Tā, pirmkārt, tā vienādība ir patiesa, un arī viņi dod lielāku par nulli. Labi. Nikita, apēc logiem. Ja?